vispriekšā. Ja? Mēs arī tā domājām, ka viss atrisināsies Rīgā. Ja? Un tas, ka zaudējām šodien 0-1, tas ir nekas. Ja? Rīgā sāksim 0-0, un es domāju, ja, ka mēs spēlēsim tā kā otro puslaika bez šanciem, un mēs viņus ņemsim un tiksim tālāk. Es domāju, ka viss ir galvās. Ja? Es domāju, ka Champion līga, pirmā tāda spēle, kluba vēsture, priekš Čaļiem, priekš manim arī. Un es domāju, ka bišķiņ tā nenobijāmies, bet neticējām sevi tā, to, kā mēs varam to izdarīt. Ja? Bet otrai puslaikā iznācām un parādījām, ka viss ir mūsu spēkos un ka viss būs labi. Nē, nu, protams, ir cits adrenalīns, cits sajūts, ja? Tomēr Čempionu līga, ja? bet es netiešu, ka ļoti, ļoti liela atšķirība. Ja? Protams, ja, tu spēlē tā kā ārpus Latvijas stadions, ja, un ir bišķiņ citādas emocijas, bet priekš mani, man bišķiņ vairāk bija tā adrenalīna uzplasme. Protams, mēs vienmēr viņus jūtam. Kaut viņi ir 30, 100 vai 5 vienalga. Viņi kopā ar mums, mēs to jūtam, un es saku, ka Rīgā mēs visi kopā izdarīsim to, kas nesanāca šodien.